Īstenojot akciju sabiedrības Latvenergo zivju resursu atjaunošanas pasākumus, Daugavā lejpus Rīgas HES ielaisti 400 tūkstoši vimbu mazuļu, kas izaudzēta Zinātniskā institūta Biordoles zivjaudzētavas dīķos. Vimbu ielaišana ir noslēdzošais etaps. Zivju atražošanas programmā pavasarī mēs sākam aprīļa beigās, maija sākumā lašiem un taimiņiem. Tad mums vasarā ir nēģu, līdaku kāpuri, sīgas, zandartu mazuļi. Un septembrī kā noslēdzošais parasti vimbu mazuļu ielaišana. Vimbas ir sastopamas upēs, tās uzturas jūrā, upju grīvās un to tūmā. Savukārt nāršto tās dodas upēs daudzus kilometrus uz augšu pret straumi. Ziemā uzturās tajā sausā Daugavā. Neskatoties no tā, kad mēs viņus izlaižam, viņus vienalga tur ziemo. Pavasarī sasniedzot kaut kur 4-5 gramus, tad viņas aiziet uz Rīgas līci un tad tālāk aug tur. Līdz kādam 6-7 gadam, kad viņiem pienāk dzimuma gatavība, un tad viņi sāk domāt par nārstu, nāk upēs, laiž pasaulē pēcnācējs. Akciju sabiedrības Latvenergo zivju resursu aizsardzības un pavairošanas pasākumu noris ciešā sadarbībā ar Zinātnisko institūtu Bior, veicot gan zivju mazuļu izaudzēšanu un izlaišanu Daugavas baseina ūdenstilpnēs, gan realizējot citas aktivitātes. Kopīgi ar Ogres novada pašvaldību, biedrību mēs zivīm un zinātniekiem, mēs uzņēmāmies sakopt mazu upi Vedzi, kas atrodas Ogres novada teritorijā, attīrīt viņu no koku sanesumiem, no bebru dambjiem. Un attiecīgi, kas uzlabo šīs upes caurvades spēju, ekoloģisko kvalitāti, un līdz ar to arī būs kopumā labāki apstākļi zivīm. Šogad Daugavas baseina ūdenstilpnēs kopumā būs ielaisti vairāk nekā 6 miljoni 300 tūkstoši dažādu sugu zivju mazuļu un kāpuru.